Elektroauto kļūst arvien populārāki daudzu iemeslu dēļ. Nav jāiegādājas degviela, tos ir vienkāršāk salabot, jo tiem nav iekšdedzes dzinēju, līdz ar to mazāk kustīgu daļu, un tie nepiesārņo vidi ar kaitīgām izplūdes gāzēm. Tomēr tie var nebūt tik zaļi, kā mēs domājam. Ieguvs process, lai piekļūtu metāliem un materiāliem, kas nepieciešami elektrisko transporta līdzekļu ražošanai, joprojām var būt diezgan kaitīgs videi. Vides aizstāvi protestē pret litija raktuvju attīstību, kas ir elements, kas nepieciešams elektroauto ražošanā. Tātad, kā pasaulē ar pieaugošo iedzīvotāju skaitu varam nodrošināt transportu vienlaikus aizsargājot vidi? Varbūt atbilde ir elektroauto vai automašīnu koplietošana, tāpat arī velo vai biežāka pārvietošanās ar kājām. Mārtiņš pirms gandrīz gada iegādājās savu pirmo elektroauto un par savu pieredzi ar to dalās blogā. Kāda ir ikdiena braucot ar elektroauto? Un tas bija tāds diezgan apzināts lēmums, bet jāsaka gan, ka viņš ir tādos skaitļos bāzēts, jo tas ekonomiskais izdevīgums bija tās pamat dzinulis tam, kad elektroauto. Jo viņš ir tiešām lētāks. Skaidrs, ka kopumā elektromašīna ir dārgāka šķietam, bet es diezgan rūpīgi piegāju tajai lietai. Man otra izvēle bija dīzeļa auto, kurš bija 10 000 eiro iegādes brīdī lētāks par šo auto, bet tad, kad tu saliec visas izmaksas kopā, kas tev ir, tā attiecīga enerģija vai degviela, apdrošināšana, nodokļi, apkopes, apskates un tā tālāk un tā joprojām, tad šis auto ir pa 100 eiro mēnesī lētāks. Ir veiktas aptaujas par to, ka tomēr tā elektroauto iegāde joprojām Latvijā ir tomēr tāds racionāls, izsvērts un skaitļos pamatots lēmums. Tā ekoloģija un tā tīrība, jā, tas ir kā tāds papildus bonus, bet tas izdevīgums ir tas primārais, kāpēc cilvēks izvēlās to. Kas vēl ir tie plusi, ko tu varbūt no savas puses varētu minēt? Tev nav jāmaksā par stāvētām, tu var lietot autobusu joslas, tev ir mazāki nodokļi, tev ir mazākas apkopes izmaksas. Un tālāk jau tā ir katra paša cilvēka individuālā tā situācija. Kas bija mīnusi? Sākotnējā tās šaubas un bažas bija par to nobraukumu, jo šim auto ir salīdzinoši maza baterija, viņš salīdzinoši daudz tērē enerģiju. Vasarā tiek 300 km, bet ziemā 200. Liekas, ka tev ir bijis tas dīzeļa auto, un tur ir tie 800 un 1000 km, un tev tā smadzene tur bišķiņ laužās, vai tiešām ar to pietiks. Bet atkal, tas ir tāda katra individuālā cilvēka situācija, un tas arī ir ļoti karsts temats manos sociālajos mēdījos, kur es rakstu par savu pieredzi. Tieši par tiem nobraukumiem, kad cilvēki tur ņirgājās un zirgojās un teiksim, tā kā smējās par šiem. Smējās par to, ka tu paliec pusceļā kaut kur, jā? Jā, jā. Tur, godīgi sakot, es ne reizi pusgada laikā neesmu izjūtis kaut kādu diskomfortu, ka man kaut kur kādu reizi būtu bijis jālādējās ilgāk vai kaut kur jāstāv, lai pielādētos, kad es kaut kur nevarētu aizbraukt. Ne reizi. Un es braucu diezgan daudz, braucu 3000 km. Mēnesī, bet tajā pašā laikā ikdienā es nobraucu 50-70 km, un lielākā daļa no mums šeit Latvijā nobraucu 50 km dienā. Tas nozīmē, ka katru rītu tā pat pamosties ar pilnu bateriju, un tu mierīgi var nobraukt šos te vajadzīgos 50-70 km. Tev īstenībā varētu būt mašīna ar 100 km nobraukumu, un tev pilnīgi pietiek. Tu redzi to tīklu arī, ka tas ir pietiekami sakārtos Latvijā jau šobrīd? Es teiktu, ka mēs esam šeit vienā no pirmajām vietām Eiropā pēc tā pārklājuma. Mm-hmm. Latvijā ir ap 400 publiskajām uzlādes stacijām un tikai 4000 elektroauto. Tātad šī te proporcija mums ir ļoti, ļoti par labu tam elektroauto lietotājiem. Tu saredzi to nākotnes perspektīvu, ka tomēr tā nākotne tai vajadzētu virzīties elektroauto virzienā. Šobrīd tā izskatās, ka tā ir nākotne. Es ticu tam, ka tās baterijas paliks efektīvākas. Protams, baterija arī ir liels tāds, tāds nezināmais īstenībā, ko mēs ar tām baterijām darīsim pēc tam, vai mēs mācēsim viņas pārstrādāt, vai mēs mācēsim viņas izmantot kaut kā savādāk, ka viņas būs dzīvi nodzīvojuši mašīnā. Bet tās baterijas noteikti paliks mazākas, efektīvākas, lētākas. Bet man būtu interesanti paskatīties arī, ka iespējams vēl notiks kaut kāda paralēla attīstība. Tur jāsaprot, iespējams ūdeņraža mašīnas varētu arī attīstīties paralēli elektromobilitātei. Bet visiem tiem, varbūt tās tiem skeptiķiem, vai arī tiem, kas bļauj par to, ka tā elektromašīna nav nemaz tik zaļa, ņemot vairāk, ka saražot bateriju un pēc tam viņu pārstrādāt, tomēr arī prasa diezgan lielus resursus.
Nu, es teiktu, ka kaut kur jau mums ir jāsāk uz šīs te planētas, jo iespējams, ka jā, ka šobrīd šis te, nu, kā lai saka, nospiedums dabā varbūt tās pat ir tikpat liels šobrīd šādu mašīnu saražot un pēc tam viņu pārstrādāt kā tradicionālai mašīnai, bet teiksim, nu, kaut kur mums ir jāsāk un tās tehnoloģijas jāattīsta, jo skaidrs, ka tā nafta iet uz beigām. un ar kaut ko mums būs jābrauc, un kad ar laiku mēs iemācīsimies arī tās mašīnas gan saražot zaļāk, eksploatēt vēl zaļāk, teiksim, iegūt enerģiju šīm mašīnām zaļāk, un arī pēc tam viņas pārstrādāt. Šajā sezonā kopā ar divām ģimenēm veiksim nelielu eksperimentu un mēģināsim noskaidrot, vai ikdienā ieviešot ilgtspējīgākas izvēles, mainot paradumus, ir iespējams samazināt savu CO2 pēdu un ietaupīt naudu. Abas ģimenes pildīs dažādas uzdevumus un katru nedēļu redzījumā redzēsim, kā viņiem ir veicies. Sezonas noslēgumā apkoposim rezultātus un izdarīsim secinājumus. Vai dzīvojot dabai draudzīgāk, varam ne tikai samazināt savu CO2 pēdas nospiedumu, bet arī ietaupīt naudu. Abas ģimenes vienu mēnesi mainīja savus transporta izmantošanas paradumus un mēģināja ikdienā ieviest zaļākas izvēles. Piemēram, Agnese un Matīs uz tuvējo veikalu vairs nebrauc ar auto. Mēs cenšamies mainīt savus ieradumus, it sevišķi es. Šoreiz mēs esam diviem braucamiem, esam atbraukuši. Tas ir elektro skrituļdēlis un elektro skūters. Bet Elīze un Attis auto mazgātuves vietā izvēlējās dabai draudzīgāku auto mazgāšanu bez ķīmijas un patērējot mazāk ūdens. Kā viņiem veicās, cik daudz naudas ietaupīja un kādi ir secinājumi, to noskaidrosim sezonas noslēdzošajā epizodē.